2011. Gadā Latvijā būs par vienu Latvijas čempionu vairāk. Pirmkārt, ir jābūt ļoti labām aktierdotībām, pacietībai un lieliskai reakcijai. Pastāv tikai trīs patiesības. Akmens sasit šķēres, šķēres sagriež papīru, papīrs satin akmeni. Tad man jāpasaka, ka es regulāri mazgāju kājas, eju poļus. Šo spēli spēlēšu tieši otro reizi. Šodien ārā ir labvēlīgs laiks, lai uzvarētu. Es paļaušos vairāk uz veiksmi uz sieviešu intuīciju. Es šodien sasēju kurbiņš ņoris uz kreiso pusi. Cerības uzvarēt citiem, teikšu godīgi, nav. Manas veiksmes ritās. Čēris uzvarēt. Pirmais sitiens, kad ļauj tālāk aiziet visu pēc algoritmu. Nē, esmu paļāvusies nevienu mirku stresam. Es veselu gadu ēdu tikai olbaltumvielas, ogļhidrātus un trenēju roku muskuļus šim pasākumam. Manas veiksmes noslēpums ir cits numuriņš. Mans noslēpums ir rīst diēta pusgada garumā. Šodien biju pie friziera. Un drīz būs pavasars. Vakar biju speciāli zālē, uzkačāju muskulu šito roku. Raušu. Uzvaras noslēpums ir noslēpums. Tas ir vienkārši forši. Pavadīs piektdienas vakars. Esmu sagatavojies, vērti apavi, attieksme, noskaņojums. Vienīgās problēmas sagādāja apsardzes pieejas, atņēma somu, kur bija šķēris, akmens un papīrs. Bet atrisināsim! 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 Šodien mums šīs spēles tiesās startautiskās kategorijas tiesneši. Tā taču ir muļķīga spēle. Bet Heidels teica, bet vai tu redzēji, ka trīs patiesības spēja padarīt cilvēku manā? Šodien piedalīsies 64 cilvēki. 63 no viņiem zaudēs. Vismaz vienu reizi, bet zaudēs. Un tikai viens būs slavens un bagāts. Bet ziniet ko? Viņi visi. Iegūs vismaz vienu draugu. Priekš šiem grūtajiem laikiem tas ir ļoti labi man tā šķiet. Thank you.
lai tiktu pie galvenās balvas. Magārnāšu galvenā balva ir 500 lati un vienvirziena brauciens uz tukumu. Līdz piecām uzvarām! Kartes kvalda! Kartes kvalda švārts! Jāizmazvaidz! Jāizmazvaidz!